Sveiki, mīļie draugi! Vai jūs varat noticēt, ka gads ir uz beigām un klāt ir decembris? Personīgi es nevaru. Man liekas, ka palidoja gads vienkārši vat tā. Lūk, un mēs esam gatavi jums prezentēt jau jauno programmu ar decembra tāpervēr īpašajiem piedāvājumiem. Un kā jūs redzat, uz man uz galda ir visa kā daudz, bet ar ko mēs decembri asociējam? Ar Ziemassvētkiem, ar dāvanu laiku. Bet atceramies to, ka dāvanas ir jādāvina ne tikai kādam, bet dāvanas ir jādāvina arī sev. Pašiem mīļākajiem un noteikti sev kaut kas ir jāiegādājas. Lūk, un es gribu šajā visā dāvanu un priekšmetu virpulī jūsu uzmanību vērst uz šādiem te diviem vienkārši fantastiskiem tāpervēr jaunajiem termosiem, kuri decembrī būs par burvīgu cenu, divi par vienu cenu. Tātad pērkam draugam, iegūstam sev vai otrādi. Lūk, divas krāsas. Redziet, kāds skaists tāds zilgans un oranžs, un tā teikt, tas 1+1 noteikti strādā, jo, nu, cena par diviem tāda, nu, tas ir vienkārši neiedomājami un burvīga dāvana. Skaistā kastītē jums būs termos, uzliekam tikai bantīti virsū, pasakam kaut ko labu cilvēkam un uzdāvinam dāvanu, par ko viņš būs priecīgs jums visu atlikušo jūsu kontakta laiku. Tātad. Termos šis būs skrūvējams, ja? Jūs daudz esat pazīstami ar mūsu klik sērijas ar podziņu attaisāmo, ja? Kas darētu tad, kad jūs esat ceļā, ja? Kad jums vajag roku. Bet šis termos ir, tā teikt, dāvināšanas, dalīšanās termos, ja? Un ir glāzīte. Ir tāds patīkams neslīdošs materiāls, kas man ļoti patīk tas, ka ir gumija apakšā, ja? Jūs noliekat un tas termos jums nekur neslīd, ja? Nav tas brīvā braukāšana pa galdu. Uzpildīšana pavisam vienkārši un klasiski atskrūvējam ielējam iekšā. Un tad, ja mēs vēlamies padalīties, tad mums ir glāzīte un aizskrūvējam ieliekam somā un ņemam līdzi burvīgā pastaigā uz mežu fantastiskā sniegotā laikā. Tātad divi termosi par viena termosa cenu, skaistā kastītē, ideāla dāvana. To es noteikti gribēju jums pateikt pašā sākumā, bet nu tad ejam loģiku soli pa solītim tālāk pa programmu. Decembra programmā mums ir tāpervēr Mercedes piedāvājumā, ja? Lai neapvainojas man citas markas automašīnas, man arī citas ir mīļākas, bet nu Mercedes tam skaitās tā kā klasika. Ja? 5,7 litri Ultra Pro lielā pīle. Nu jā, es viņu saucu par pīli, tāpēc, ka tā ir alternatīva mums, klasiski pierastajai čuguna pīlē, kur ir paudžu paudzēm, mājās ļoti iemīļots priekšmets. Izmēra ziņā redzēt tāda skaista viegla, pavisam viegla. Jā. Tāpervēr fantastiskais Ultra Pro materiāls, nepiedegošais, burvīgi, veselīgi gatavojošais. Varat gatavot šādi lielajā traukā iekšā, bez liekām taukvielām, gatavojas veselīgs ēdienas, burvīgi. Un arī liels tāds, nu tāds normāls tītars arī šeit iet iekšā, ja? Kā arī varat gatavot, piemēram, divos stāvos šādā veidā, vai arī varat gatavot arī tikai uz tās paplātes, un tad varat gatavot arī šādā veidā. Izvēle ir jūsu. Lūk, tātad pār Ultra Pro trauku mazliet pastāstot, kā es minēju tādā bez liekām taukvielā, veselīgs, fantastisks materiāls, kas iztur temperatūru no -25 līdz +250 grādiem, tātad ir lietojams gan, varat ielikt arī saldētavā, leduskapī, ja? Ja jums ir pietiekami liela mikroviņu krāsni, varat likt arī mikroviņu krāsni. Man tāds nav, varbūt kādam ir. Bet vēl viena lieta, kas noteikti ir jāatcerās, ir tā, ka cepeškrāsni mēs uzkarsējam atsevišķi tukšu. Ja? Un šo mēs liekam uz augstām restītēm vai uz augstas plāts, un tad liekam iekšā gatavot cepeškrāsnī. Vēl labāka efekta panākšanai mēs 15 minūtes gatavojam bez vāka, un tad uzliekam virsū vāku. Kopšana vienkārša, lietošana vienkārša, atceramies to, ka nekādus asos priekšmetus lūdzu, ja? Nevajag šeit mēģināt kaut ko pēc tam sagriezt vai ar dakšu pabakstīt, lūdzu, esiet saudzīgi ar trauku. Un jā. Lūdzu, nedariet šitā, ja, pēc tam par to trauku nedauziet. Ja, tas arī var radīt kādas mikroplaises, kuras pēc tam var izvērsties kādās problēmās. Tā kā atceramies, esam saudzīgi, trauks ir ļoti labs, jūs viņu iemīlēsiet, gatavosiet ģimenei daudz ko, gan sāļo, gan saldo, gan, nu, principā visu ko. Un kopšana arī pavisam vienkārša, nepiedeg šeit un
vienkārši ar švammīti vai ar lupatiņu mēs viņu izmazgājam. Lūdzu, nelietojam nekādus metālus abrazīvās birstes, tās nav vajadzības. Ja jums liekas, kaut kas ir piekaltis, mazliet pamērsiet ūdeni un pēc tam, ticiet man, jūs vienkārši viņu notīrīsiet pavisam vienkārši. Tātad mūsu lielais UltraPro 5,7 litra trauks decembrī ar 50% atlaidi. Vai ne? Cena ir vienkārši fantastiska. Tad, nu, kad mēs kaut ko jau tādā ziemas vakarā, tumšākā vakarā gribam kādu vīnu, karstu vīnu varbūt, vai balto, vai rozā, vai sarkano sasildīties, ja? Bet mums, piemēram, mājās nav mūsu stiprā dzimuma, kuri parasti mums taisa vīna pudeles vaļā, ja? Tad es teikšu tā, ka vēl viena lieliska dāvanu ideja, piemēram, ja jūs uzdāvināt labu vīna pudeli, un pie labas vīna pudeles mums arī klāt iet ļoti labi kārtīgs korķu attaisāmais. Ja? Lietošana pavisam vienkārši, mēs uzliekam virsū uz vīna pudeles, redziet, divas sastāvdaļas nav salausts. Uzliekam virsū, nofiksējam, pieturam un mēs vienkārši viņu griežam uz riņķi. Jums nav nekāda spēka jāpieliek, nekas nav jālauž, nekas nav jāvalk. Vienkārši jūs griežat uz riņķi un korķis iznāk ārā un uzviņķējas šeit virsū. Ja? Noņemšana tāpatās vienkārša. Tie, piemēram, kas veido korķu sienas, viņiem ir svarīgi korķi nesabojāt. Un ar šo jūs korķi nesabojāsiet. Arī ļoti dārgiem vīna korķiem tas ir svarīgi, jo korķim būs vienkārši iekšā tā vītne un jūs tāpatās viņu smuki izgriezīsiet ārā. Tā kā būs korķu viļķis ar... Ar 14 eiro atlaidi, tikai 27,90. Tā kā dāvanu ideja, kārtīga vīna pudela un kārtīgs korķu viļķis. Un ja jūs vēlaties saprast, kā tieši un pareizi attaisīt, skatieties šajā video lūdzu. Par to UltraPro trauku mēs atceramies, bet mēs atceramies arī to, ka ņemot karstus traukus no karstām vietām, mums noteikti ir jālieto silikona cimdi, kas pasargā arī mūsu rokas no karstuma. Un, protams, cimdiem ir jābūt diviem. Nu, ja jūs ļoti vēlties un esat ļoti superīgi un manevrējot spējīgi, tad katram pietiek ar vienu, jūs varat komplektu dalīt uz divi, bet labāk divus. Tātad mums būs ar gandrīz 28 eiro atlaide, diviem silikona tupperware cimdiem, kas būs komplektā, ja. Noderēs arī sniega sniega labstu tīrīšanas procesā, ja, lai nerodas tulznes uz mūsu maigajām rokām. Bet atgriežamies pie cimdiem. Ar ko tad šie cimdi ir īpaši un kāpēc nepirkt kaut ko citu, ja? Man galvenais patīk tas, ka, kā jūs redzat iekšā, ir ļoti patīkams kokvilnas materiāls. Tātad ir patīkami lietot. Tie cimdi ir pietiekami gari, jā, paskatieties, līdz pus rokaitas viss pasākums ir. Un jūs varat droši to roku iebāzt arī tālāk cepeškrāsnī un nekas jums šeit neapdegs, jā. Tad jūs viņus varat mazgāt arī nevis trauku mašīnā, bet veļas mašīnā, jā, uzturēt pavisam tīri higieniski kārtīgus. Un šeit ir pietiekami biezas gumijas slānis, līdz ar to, ja jūs paņemsiet arī ilgāk paturēsiet kādu karstu metālu, restīti plāti vai kaut ko, jūs to karstumu jūs sajutīsiet varbūt pēc kāda laika siltumu. Jā, sajutīsiet, nebaidieties, neko jūs neapdedzināsiet, rokas tiks pasargātas. Tātad silikona cimdi, divi komplektā. Decembra īpašajos piedāvājumos nepalaidiet garām sev un draugam vai sev uz abām rokām. Un arī sniegu notīrīsiet, ja? To mēs atceramies. Tad būs virtuves piedarumu komplekts, vai arī varēsiet pirkt arī atsevišķi mazo silikona lapstiņu. Bet kā mēs zinām, komplektā vienmēr viss ir izdevīgāk un komplektā viss ir vienmēr ir labāk pirkt. Jo, ja jūs sanāk tā, ka tā komplekta cena būs it kā jūs pērkat rīvi, bet jūs dabūjat arī silikona lapstiņu kā dāvanu. Nu, par to rīvi, tātad karstvīna tēma mums šobrīd. Karstvīnam uzrīvēt virsū muskatriekstu, piemēram, ja? Vai karstē šokolādē vēl šokolādi. Īsāk sakot,
Sarīvējam šokolādi, sarīvējam drusciņu sieru, sarīvējam drusciņu muskatu, visu ko, ko vajag drusciņu sarīvēt. Ja? Šeit mēs atceramies lūdzu uzlikt tās divas gumijas kājiņas, kas ir komplektā. Gadās, kad viņas kaut kā nepamana un izmet ārā, bet atceramies viņas uzlikt, jo tad viņas drusku arī nofiksēs to rīvīti, ja? Tā teikt tās kājiņas. Jā, nu tā mazliet, kaut ko, kaut kam pievienojam. Un par mazo silikona lāpstiņu, es gribētu teikt birstīti, par lāpstiņu. Mazā silikona lāpstiņa noderēs visa kā, teiksim, iztīrīšanai. Ja? Ja jums kādam ir, piemēram, mazais smalcinātājs mūsējais vai kaut kādas mazās bļodiņas, ja? Tad šitā būs fantastiska dāvana, jo ar šo mazo silikona lāpstiņu jūs tiksiet visos sturīšos iekšā un līdz pēdējām visu izkasīsiet ārā, nevelti viņu sauc par laizīta. Laizītā, arī tā mēdz viņu dēvēt. Un ar šo mazo silikona lāpstiņu var iztīrīt visu kārtīgi un nebūs nekādu lieko produktu, ko jūs izmetīsiet. Jā, un tad runājot jau par tādām salātu sagatavēm kārtīgām, kas mums tūlīt jau svētkiem viss sāksies, tad 6 litri Ultimate mīklas bļoda ar hermetisko vāku, bet kā es minēju, tātad ne tikai kā mīklas bļoda viņu var izmantot, bet nu tāds kārtīgs izmērs, ja, kurā ir viegli visu samaisīt, ar kaut ko visu sagatavot, un nu tāda praktiska bļoda ar 8 eiro atlaidi, es teiktu, noderēs jebkurā virtuvē, jebkurai saimniecei, arī tām, kuras negatavo. Kaut ko, jā, tās, kuras saka, kad es ēdu tikai salātus, man, piemēram, šāds izmērs patīk zaļo salātu samaisīšanai, jo nekas nekur neizkrīt ārā. Mēs pagatavojam, nu tāda, vēl arī paskatieties, kāda skaista krāsa, tā kā arī kā dāvana noderēs jebkuram, un, nu, patīkam viegli turēt rokās, un, nu, ļoti ērta, viegla, un, protams, ar hermetisko vāku, tā kā tā pravēra bļoda, kas kalpos ilgi jebkurā un noderēs pilnīgi jebkurā mājā, jebkurā virtuvē. Tā, bļodā mēs esam mīklu samaisījuši, piemēram, jā, kādu keksu sastāvu jau uztaisījuši. Vēlamies uz Ziemassvētkiem uzcept kādus gardus keksiņus vai pagatavot vienkāršā kotletes, nenošļakstot plīts virsmu. Tad mums noder silikona keksu forma ar 11 eiro atlaidi. Protams, uz plāts mums prasās vēl viena. Cena būs par vienu un var nopirkt kā vienu, bet, protams, es saku, vajag te tādu dublēmu, lai mēs efektīvi izmantojam mūsu šo te virsmu. Tātad, nu, kam noder keksu formu, es domāju, ka plaši un gari nav jāstāsta, bet, kā es teicu, mans atklājums bija, ka fantastiski var pagatavot kotletes. Savā sulā, bez liekām taukvielām, nenošļakstot pēc tam ilgi nebražot plīts virsmu. Atkal ietaupam laiku, ietaupam nervus. Jā, un tad mēs esam, kad pagatavojuši tos visus gardumus, mēs varam viņus servēt, piemēram, uz mūsu rotējošās paplātes, kas arī būs decembra īpašajos piedāvājumos. Kam noder rotējošā paplāte? Nu, šobrīd varbūt arī ļoti populāri ir sushi, ja teiksim, nu tad redziet, cik skaisti jūs saformējat tos visus saliekat virsū, un nav tas variants, ka padod man šito, ja? Jūs vienkārši paņemat, aiz stūri pagriežat uz savu pusi, savu vēlamo. Tad tās mūsu meistarītes, kuras gatavo dažādas konditorijas izstrādājumus, ļoti viegli uz rotējošās paplātes ir dekorēt. Ja, ar dekorēšanas kaut ko jūs lietojat pilspalvu vai konditorijas tūtiņu, jūs varat likt uz šīs paplātes un griežot tātad rakstīt vai dekorēt. Tad, ja jums ir mūsu tupperware tortas forma, ja, tortas transportēšanas forma, arī to jūs varat šeit ievietot iekšā, tā, redziet? Un, teiksim, ja jūs esat atnesuši uz pasākumu jūsu šedevru, tad jūs ieliekat iekšā savu tortas šo te formu, ataisat viņu vaļā, noņemat vāku un pasniedzat, redziet, skaisti uz rotējošās paplātes savu šedevru. Atceramies negriezt uz tortas paplātes ar nazi, ja? Tas ir moments, kas jāatcerās. Bet no praktiskā viedokļa tātad, redziet, izmēra ziņā viņa ir aptuveni šāda, ja? Ietilpst arī tortas kārba un nu, tāda ļoti praktiska rotējošā paplāte. Tā, nu jā, un tad ko mēs uz tās paplātes varam vēl
vēl arī salikt virsū, jūs redz arī bļodas. Ja taisīt bļodom, bļodām rotēšanas dažādos virzienos un veidos. Un decembrī jums būs ekskluzīvās sērijas tāds, nu tāds tornis. Jā, protams, torni varēsiet savākt arī atsevišķi pa stāviem, nav obligāti viss, bet nu kā parasti kopā viss ir izdevīgāk. Tātad 1,1, 2,1, 3,5 litri. Šāds ekskluzīvo trauku komplekts, tā kā stikls, bet nav stikls, matāt apakš caurspīdīgu augšu, varat redzēt, kas ir iekšā ar vāku, protams, kā tad savādāk. Tas ir viens, un tad būs arī servēšanas trauks, 2 litri, zemais šāds te, ideāli kārtē no salātu pagatavošanai vai kaut kādu augsto desertu želeju, nu, ko viņu šeit vēlties pagatavot, siļķi kažokā jaunajā gadā pēc tam, lai uz nākamo dienu, neapvelk gaiss, nepaliek savus, uzlieciet vāku, ielieciet ledusskapī un baudiet 1. Janvārī tādu atsvaidzinošu, patīkamu ēdienu, piemēram, ja? Un, jā, redziet, lai jūs, komēr es te runāju, lai viņš te nenovērš, jūs skatieties uz šito, ja? Jūs tikmēr meditējiet uz šo torni, piemēram, ja? Korķiviļus neaizmirstam. Tam, mazliet jāievieš kārtība, vai jūs ieviešat jau kārtību pirms svētkiem mājās? Es cenšos. Lūk, un, nu jā, tad es jums jau pameditēju uz šo te fantastisko termosu komplektu. Jā, tad 1+1, es teiktu, tāds ir šīs dāvanas moto šobrīd. Un tad mēs pārējām tālāk pie šāda maza komplektiņa. Ledusskapi bļodiņas 375 ml, 3 gabali komplektā. Ļoti laba cena, ļoti laba dāvana. Kam nodar šīs te mazās bļodiņas? Hermētiskais vāks, protams, tātad ilgstoša produktu uzglabāšana. Ja jums bērns apēd pusīti jogurtu un jūs negribat, nu, jo ja mēs vecāki sāksim ēst visu, ko bērni neapēd, nu tad nebūs ļoti labi. Tad, piemēram, šeit varam ielikt iekšā majonēzi uzglabāšanai vai to pašu nelaimīgo pusi jogurtu, kas paliek pāri vai biespienu. Jā, tātad ieliekam šeit iekšā atlikumu, ieliekam leduskapī uzglabāt un nu, tāds praktisks 3 gabalu komplektiņš, piemēram. Jā. Un vēl jau var izmantot tā, ka jūs varat to trīnieku komplektiņu sadalīt, piemēram, 3 draugiem. Jā. Katram viens ēd riekstus, viens ēd grieķu jogurtu, viens ēd končus, jā, tātad saliekam atsevišķi, uzliekam bantīti un atkal ir ļoti burvīga un praktiski noderīga dāvana un cilvēks par to ticiet, man būs ļoti priecīgs. Un tad, ja mēs runājam par tiem bērniem, kuri kaut ko neapēd, tad es domāju, ka saldumi un tādi našķi, tās ir lietas, kas viņiem ir vienmēr topā. Un tad mums ir tāds jaunā dizaina trauks, jaunā dizaina kārbiņa. Ar, paskatieties, kādiem skaistiem princešu attēliem virsū, lielām vai mazām princesēm, jā, tāds rozā patīkams trauciņš un vāciņš. Un, jā, bet ar ko tad šis trauks ir īpašs? Ar to, ka tas arī ir sadalītājiem. Tātad vienam tāds, jūs varat iedot bērnam ļoti labi līdzi uz skolu vai kaut kur braucienā, gājienā kaut kādas uzkodiņas. Un tāds, nu skaists trauciņš, arī skaista dāvana. Tās dāvanas mēs tagad visam cauri, no es atvainojos ar decembra programma. Lūk, ļoti laba cena, ļoti laba dāvana. Un tad mums vēl ir šeit tāda klasiskā tapervēra pierastā uzkodu kārbiņa. Ja? Kas mums ir virsū? Viss virsū mums ir Olavs, kas ir no ledus sirds. Ja? Es domāju, ka viss tāds visu iemīļotais jautrais elements, kas noderēs gan puišiem, gan meitenēm, arī lieliem. Atzīsimies, arī lieliem, un šeit ir tā, ka par katru pasūtījumu 10 eiro apmērā no kataloga programmas vai īsāk sakot no decembra pasūtījuma, jūs šo kārbi varat iegūt par vispār smieklīgu simbolisku cenu, kas arī noderēs pēc tam. Es ieteiktu uz šādas te dāvaniņas turēt katram gadījumam, jo gadās tā, ka jums atnāk ciemos kāds, kuram aizmirsuši vai gribat vienkārši kaut ko uzdāvināt, un tad es teikšu tā, ka šāda kārba, nu tas būs ļoti labs, patīkams prieka moments jebkuram. Un šī kārba var tikt izmantot arī ļoti labi, piemēram, uz ceļiem, kā tāda ēšanas paplātīta, ja? Jūs vienkārši noliekat un nekas jums nekur nenodrūp. Tātad izmantojam iespēju šādai te kārbiņai par ļoti labu simbolisku cenu. Un tad, ja mums mājās ir ledus sirds jau tāds lielāks fans, ja? Es domāju, nevis lielāks, bet kaislīgāks fans,
Tad es domāju, ka būs pilnīgi noteikti priecīgs par šādu, priecīga, varbūt priecīgs, par šādu te ledus sirds komplektiņu, kurā ir 1,25 litri kārba ar ledus sirds varoņiem un arī glāzīte. Tātad tādiem nu, viegliem padzeršanās momentiem. Komplekts ļoti laba dāvana, ļoti laba cena. Tātad šeit mums ir tā saucamā One Touch sistēma, ja, kad mēs attaisam ar piespiedu, ja, tādu piespiešanu, un arī šā var aiztaisīt cietu. Ja, pavisam vienkārši vienā pieskārienā jums šis te trauks aiztaisās, un varat tur uzglabāt kādus našķīšus, gardumiņus, vai vienkārši kaut ko noslēpt no mazām viltīgajām actiņām. Un tad mēs esam nonākuši pie... Keks pēc tam. Pie šī te vēl viena decembra īpašā piedāvājuma ir divas arī tā saucamās One Touch, viena pieskāriena kārbas, 1,4 litri un 2,1 litri. Redziet tādā arī skaistos toņos, jau ar tādiem svētku elementiem, jā, teiksim, šeit virsū tādi zelta raksti un šeit zelta raksti tiem, kam patīk vairāk sarkanie toņi. Lūk, tāpat, kā es minēju, attaisīšanas sistēma ar vienu pieskārienu. Vaļā ar vienu pieskārienu mēs aiztaisam ciet. Kam šīs kārbas izmantot? Nu, arī jebkam, ko jūs tur vēlaties uzglabāt, sākot no, nezinu, no kaut kā barama, no kaut kādiem riekstiem, šokolādes. Es mājās slēpju končus šajos te vienu pieskārienu kārbās, bet viņi jau ir atkoduši, kā to dabūt vaļā, bet nu labi, tas ir cits stāsts. Bet kam vēl izmantot? Piemēram, jūs varat šeit iekšā uzglabāt tēju, jā, vai kaut kādas garšvielas, daudz ko jūs lietojat. Jā, piemēram, lūk, viens pieskāriens, kārba ir ciet, un kārba dodas pie sava draudziņa mazliet vēlāk gaidīt. Nu, lūk, tas mums bija tā kā par decembra programmu. Lūk, un tātad decembra programma, tātad arī īpašie piedāvājumi katrai gaumai noderēs pilnīgi katram, un es ieteiktu saudzēt nervus, lieki neiet kaut kur burzmās pūļos un pārpildītos jau tirdzniecības centros un veikalos, ja jūs pavisam vienkārši varat veikt pasūtījumu pie sava vai nu ģimenes konsultanta vai zvanīt rakstīt mums un pasūtīt kaut ko no visu šī vai visu šo, un saņemt jums vēlamā vietā, adresē laikā, bet atceramies lūdzu, ka piedāvājums skaits ir ierobežots, svētki ir tuvu, lai jūs lai mēs nenokavētu piegādes un jūs nenokavētu dāvināšanas laiku, pasūtam laicīgi. Un visiem vienkārši fantastiskus un burvīgus svētkus un svētku noskaņojumu katrā sirdī un mājā.